115 dažādu autoru darbi izvietoti Talsu novada muzeja visgaišākajā zālē. Mākslas fotogrāfijas, grafikas darbi, krāšņi zīmējumi un pat koka rotaļlietas atceļojušas tepat no kaimiņiem Talsu otrās vidusskolas. No pašu mazāko līdz pat pēdējo klašu skolēnu darbiem. Katrs īpaši ar savu māksliniecisku skatu uz ikdienā ļoti redzētām ainavām, fantāzijām un pat multfilmu varoņiem. Talsu vārda dienā atklātā izstāde tapusi sadarbojoties muzeja darbiniekiem, skolēniem un, protams, viņu skolotājiem. Jo mēs esam palīdzējuši kādreiz, kad bija putnu stāvā, mēs tur būrīšus gatavojām, bet tāda neliela sadarbība ar muzeju mums bijusi, bet tādā lielā apjomā, kā šodien, tāda nav bijusi. Ideja par skolēnu darbu izstādi radusies jau pirms pusotra gada, kad novada skolu direktoru vietnieki mācību darbā tikās seminārā Talsu novada muzejā. Pati esmu skolā 25 gadus nostrādājusi un vienmēr ir gribējies zināt, kas notiek citās skolās. Jo parasti jau skolas izstādēs apgrozās tā publika, kas ar skolu ir saistīta. Bet šeit ir iespēja nākt citu skolu skolēniem skatīties, citu skolu pedagogiem, vecākiem un varbūt skolai rodās cits novērtējums. Darbi tapuši piecu skolotāju pavadībā, gan fotopulciņa nodarbībās, gan vizuālās mākslas stundās. Mirkoka rotaļlietas Visvaldes Vismanis apgalvo ir skolas zelta fonds, kas sakrāts no 9. Klašu darbiem. Izstāstiet, meitenes, jūs atradāt savus darbus? Jā. Jā. Ko jūs zīmējat? Mēs taisījām puķi. Jūs visas trietāt? Nē. Es taisīju ziemu. Mēs abas puķi lieli. Jā. Kā jums patīk šodienas izstāde? Ļoti. Kas varbūt ir tie mīļākie darbi, kurus labāk izstāde? Tie darbi, ko paši taisam. Izstāde būs aplūkojama līdz 10. februārim, un muzeja vadība cer, ka arī citas skolas vēlāk savus darbus vēlēsies parādīt plašākai publikai muzeja telpās. Es arī gribētu piebilst par nākamo izstādi, kas lielajā ēkā notiks. 24. februārī tiks atklāta Rīgas motoru muzeja mopēdu izstāde, un 27. janvārī būs pasākums, pulkstens vienos dienā gan tas notiks, kad motoru muzeja speciālisti sīkāk pastāstīs par tiem mopēdiem, kas izstādē būs apskatāmi, un pēc šī pasākuma CSDD darbinieki nāks un pieņems eksāmenu riteņbraukšanas tiesību nokārtošanai. Iespējams, ka nākamgad pilsētas vārda dienā Talsu novada muzejā būs apskatāmi kādā citā skolā radīti mākslas darbi. Es gribētu novēlēt Talsī, īstenībā cilvēkam it kā ar gadiem viņš kļūst vecāks un varbūt nesimpātisks, kas gribētu novēlēt Talsiem, lai pieaugot gadiem viņi kļūti vēl skaistāk, pievilcīgāka. Protams, talsniekiem, kam pilsēta ir mīļa, lai viņi ir šīs pilsētas patrioti un priecētos un arī būtu lepni par to, ka viņi dzīvo Talsos. Kaspars Zvezdiņš, Talsu televīzija.